Mācoties baletskolā, man nebija simtprocentīgas pārliecības, ka mani paņems operā. Es arī varbūt tās esmu diezgan bailīga, bet tīri tehniski obaldiet. Tevi vispār nevienu nevar salīdzināt. Varbūt man vajag bišķi mazāk pievērst uzmanību. Bet kurš dejos tagad? Divas prīmas. Jā, man ļoti patika arī operā. Stūrīšos ņemties, starīties. Es ļoti labi tevi saprotu. Jā, man tas bija tāds... Es arī labprāt turīšos ņemos, kad neviens neredz. Nu, kurā brīdī tu vēl mēģinās mašinku? Nu jā, tā jau ir. Ko tu dari? Tāpēc, ka tu izlaidi ļoti daudz. Ničo takai, da? Nu, ničo takai. Davai šoras. Ničo takai. Bez koķetērijas. Nu, vot i pagavarīju. Pauzīte. Mums jābūt kā hameleoniem, kuri mainās ik dienas. Mm-hmm. Un tas nav nemaz tik elementāri. Man pēc nedēļas ir izrāda lieciet man mieru. Ka nu jau ir tūmač. Nu, protams, tā ir tāda profesija, kad tu nevari būt katru dienu tādā, o, jē, uz darbu. Atkal sev mocīšu, juhu! Baigi nopietni. Bet es zinu, ka tu nekad neprasīji lomas. Blablabla, un tad sagavari luši, un man tas neinteresēja. Man bija tikai balets galviņa. Kāk tu dienas? 3, 4, wow, labi! Tas, wow, tā nav kokina. Tā teatrā nebūtu priežņa. Būt ņūs pieļa. Man pats daļa. Bezbailīgi. Can you handle it?